Re, viss ēters ir te! Bach apjomīgā Ziemassvētku oratorija klausītāji sirdīs un prātos allaž ielēj mierpilnu prieku. Bachs oratorija komponējas ap 1734. Gada Ziemassvētku laiku. Laikam ritot, jā, tu pēkšņi redzi, ka kontekstā parādās kaut kāda tāda niansa, kur vai nu to agrāk neesi pamanījis, vai arī, teiksim, šajā konkrētā situācijā viņa šķiet īpaši būtiski. Tas, kā viņš strādā ar tekstu, piemēram, ir vienkārši fantastiski. Tie lielie svarīgie teksti, ka viņi ir daudzdimensionāli. Toņa Kalna baznīcā Latvijas radiokurs un orķestris Simfonieta Rīga atskaņos pirmās trīs daļas no Bacha uzrakstītajām sešām daļām. Dižais baroka meistars pats nereiz tā arī nedzirdēja savu lielu darbu. Trietā veido tādu brīnišķīgu, muzikālu, ļoti loģisku, skaistu formu. Gan sastāvziņā, tad skaņas ziņā, gan arī pēc savu raksturu. Ja pirmā ir tāda spoža un apliecinoša, un tāpat arī trešā, otra ir tāda pastorāla, kas vairāk ir par to notikumu ar tiem ganiem, ja, kas nāca sasaicināties ar jaunpiedzimušo Kristu. Kuriem un orķestriem pievienosies arī dažādu valstu viesolisti. Un pavisam nejauši izveidojās arī tikšanās ar dirģenta Kaspara Butniņa brāli, basbaritonu Paulu Butniņu, kurš strādā Anglijā. Viņš bija gatavs aizvietot saslimušo dziedātāju. Tas ir īstenībā dziļi aizkustinoši. Un vienmēr, ka mēs esam kopā, kad mēs esam kopā strādājuši, tas vienmēr ir bijis tāds emocionāli ļoti tāds padziļināts notikums priekš mums abiem, es tā domāju. Tas tā. Mēs jau vienmēr bijām ļoti tuvu, ne tikai kā brāļi, bet arī mūzikā visu dzīvi esam gājuši tāds paralēlus diezgan ceļus kopā. Abu brāļu panākumu mūzikā ir apbrīnojami. Pauls Putniņš piepildījis sapni un dziedājis Wagner operās, bet Kaspars Putniņš ar Igaunijas filharmonijas kamerkori izvirzīts prestižām balvām. Kaspars turpina vadīt arī Zviedrijas radiokori. Viens ieraksts tiek ļoti labi uztverts, un mēs esam dabūjuši diapazonu do. Tas ir franču lielā mūzikas balva faktiski par ierakstiem, un viņš ir žurnālos visos pat kāds izvēr. Ļoti labi novērtēts. Un mums arī Londons gramofonā. Arī Londons gramofonā. Mums ir arī Grammy nominācija. Bet, no, Grammy, tas, jā, tas ir tas, ko es nezināju. Varbūt vairāk nekā pirms Covid tajā milzīgajā skrienā vairāk apzinās to, kāda vērtība ir mūzikai. Vismaz es to tā izjūtu. Gan tie, kas ar mūziku nodarbojas, gan arī publika. Dzīves neprognozējumība, tas trauslums kaut kādā ziņā ir tas, kas, ko es iespējams esmu īpaši mācījies šajā laikā. Bacha Ziemassvētku oratorija 30. Decembra vakarā Toņa Kalna baznīcā noslēdz festivālu Eiropas Ziemassvētki. Ilze Strenga, Mātiņš Prieškalns, Latvijas televīzija.